Sāksim mest. Pareizi, bet ne jau tā, kā tu to iedomājies. Disciplīnas stikls. Ko mēs metam pie stikla? Tikai pudeles un burkas. Pareizi. Tieši tik vienkārši. Balzāmiņu liec malā. Malu pie stikla nemetam. Es nezināju, ka balzāmiņu nedrīkst mest. Mest drīkst. Šķirot nevar. Tātad, kas mums notiek ar stiklu? Un izdzeram, izskalojam vāciņš pie vieglajiem. Stikls pie stikla. Tā, ņemam visi sāles, pudeles, burkas. Izdarām, izskalojam vāciņš pie vieglajiem. Stikls pie stikla. Izdarām, izskalojam vāciņš pie vieglajiem. Stikls pie stikla. Izdarām, izskalojam vāciņš pie vieglajiem. Stikls pie stikla. Un izdarām, izskalojam vāciņš pie vieglajiem. Stikls pie stikla. Vāciņš pie vieglajiem. Stikls pie stikla. Tev viss pie skalošanas jāpiestrādā, zaķen. Es tev uzreiz iedošu riņķi. Tā kustība ir ļoti vienkārši kā ar pudeli. Puiši tik var atstrādāt disciplīnu realitātē. Trener, a mēs etiķetes arī berzīsim? Ja vien pats grib ieberzties. Mēs esam par taupīšanu. Etiķetes nos neberžam, ar līdzekli neko nemazgājam, izskalojam, viss. Bet kā es varu zināt, kurš ir mūsu komandā un kurš nav? Kurš? Jāskatās pēc zīmēm. Nu, piemēram, zaļā punkta zīme. Ja tā ir uz iepakojumu, tas nozīmē, ka uzņēmums spēlē ar mums vienā komandā. Tas tāpat kā mēs domā par rezultātu. Mazais! Grimsties, nāc, ir saskalos vēl smadzenes. Labi, noteikumi ir skaidri? Jā. Jā. Kas tīkls? Aiziet! Ja šie var, tad jebkurš var. Šķirosim par Latviju. Nākamais treniņš tepat un drīz. Es jāizdomā kaut kas sarežģītāks, tā šķirošana riktīgi vienkārši. Liksim spēkus kopā un atkritumus atsevišķi. Sāc trenēties Šķiratlons LV.